No more. No more 3 cents. Fiez de sunt atunci Robert Crumic. Lesbian band, astoņi grupa. Jau 11 neprociens. Pēc kārtas. Pēdējā priekšprociena kārta, 3. tātad un 23. numurs Roberts Černovs pirmajā pozīcijā. Otrā pozīcija 157, Mareks Dubinskis un Matīs Sadaks. Kā 3. labam. Pārliecinoši Roberts Černovs no RS Ringas Paurītis izvirzījies priekšgalā un dodās jau uz pēdējo virāžu. Mareks Dubinskis un Matīs Sadaks abi Mārupas BMX klubu pārstāvi par 2. 3. pozīciju. Un pēdējā finiša taisnē. Par labu Robertam Černovam, pārliecinoši kā līderim šajā braucienā. Un nākamajam braucienam.